Delegācijas burbulī gaisotne pirms tiešraides ir saspringta, tomēr konkurences starp dalībniekiem nav jūtama. Tieši otrādi no visu valstu komandām ir milzīgs atbalsts. Tik liels, ka pat operātoru gāž no kājām. Viss ir gatavs, mainīt vairs neko nevar. Tagad es tikai fokusējos uz sajūtu un iešu un darīšu, kas manos spēkos. Mums labi. Atbalsts no tautiešiem. Jūtams. Un tas iedod tādu sirsnību un atvieglo man tādu, varbūt, lieku stresu. Tā kā paldies jums tiešām. Es jūs ļoti, ļoti mīlu un es sajūtu katru jūsu komentāru, katru jūsu īkšķītu uz augšu un katru jūsu domu. Tā kā būsim visi kopā uz skatuves. Otrajā pusfinālā par iekļūšanu finālā sacentīsies 16 valstis. Starp tiem ir arī mūsu kaimiņi Igauņi, un viņi visus aicina balsot par Latviju. Vote for Latvia. Balsojiet par Latviju. Lūdzu, dejojiet. Ja jums ir palikuši pāris eiro, balsojiet par Igauniju. Hip-hop grupa Vīs Minust uzskata, ka viņi ir dzinējspēks sadarbībā ar lielu basu apjomu. Tikmēr folka panki Pool Loop izmanto dažas retas koka liras melodijas, ar kurām piedāvā svaigu skaņu ainavu. We are happy. Esam priecīgi, esam ielikuši visu, kas mums bija. Nav nekādas nožēles. Paliek labāk, jo mums bija daudz mēģinājumu. Kā mans kolēģis saka, galvenais ir process. Uzticieties procesam. Šveice ir šī gada pretendenti uz uzvaru. Šobrīd tā dala vietu ar Horvātijas pārstāvi. Nemau savā mūzikā pieskaras tādām tēmām, kā dzimuma identitāte, garīgā veselība un savas vietas meklēšana šajā pasaulē. Jau pavisam drīz sāksies otrā pusfināla tiešraide, un Dons uzstāsies ar 9. Kārtas numuru. Sūtīsim viņam laba vēlējumus, sadosimies rokās un nosūtīsim Latviju uz finālu. Ēvalds Dukuls, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija no Malmes, Zviedrija.